Lai gan pasaule ir pandēmijas skavās, vīruss nav spējis atņemt mums iespēju svinēt mīlestību. Iepriekš 14. februārī visās kafejnīcās, kinoteātros un atpūtas vietās bija mīlīgi pāri pieplūdums. Šogad visi paliek turpat, kur pēdējos vai nu vairs kāds atcerās cik mēnešus. Ieklausoties ekspertu padomos un smeļoties iedvesmu no reāliem Latvijas pāriem, vēlamies rast atbildi uz jautājumu, kur rast romantiku pandēmijas vidū. Kā mēs visi zinām, tuvojas Valentīna diena, vai ne? Mūsu visi mīļākie svētki. Vieniem ir otrā pusīte un citiem nav. Un mūsu šodienas uzdevums ir noskaidrot, kā padarīt šo dienu baudāmu ikvienam. Bet ko darīt, ja Valentīna dienu pavadi viens pats? Atceries, ka par viņas pēc var pavadīt laiku arī kopā ar ģimeni. Kā būtu, jā? Bet varbūt, ka tu? Nē, līdz esmu jā, April. Nu jā, vai labāk pazinīt draugiem? Ir arī opcija nopirkt šokolādu un skatīties Netflix. Var uztaisīt sev arī Valentīna dienas atmosfēru. Un, protams, var arī pabaudīt skaistos dabas skatus un atkal ēst šokolādu. Bet atceries, ja neviens puķis nedāvina tev, tad uzdāvina puķis pats sev. Un tagad pajautāsim ekspertiem, kā pārvarēt vientulību. Trīs ekspres padomi no Artūra Jenota par to, kā pārvarēt vientulību. Gan vispār, gan COVID-19 laikā. Tātad, pirmais no tiem ir visloģiskākais mums visiem zināmais – pavadīt laiku kopā ar draugiem. Ja esat viens vai viena, tad draugi ir tā vida un pasaule, kurā nejusties vientuļiem. Šobrīd, kad apkārt ceļo C19, tad ar draugiem pavadīt laiku iespējams vai kaut kā citādi, un to var darīt kaut kādā veidā onlainā. Protams, ir visas Zoom ballītes un tamlīdzīgi, bet tur pārsvarā ir jāatrod vienmēr kaut kas, ko darīt, lai tas būtu interesanti un lai būtu tā kopības sajūta. Vai nu tas ir kaut kādas video spēles vai kaut kādas internet online spēles, kur to var darīt, bet galvenais kaut ko darīt kopā ar draugiem. Tas ir pirmais veids, kā pārvarēt vientulību. Otrais veids, ja iespējams, mājdzīvnieks ir viens no tādiem veidiem, kā pārvarēt vientulību. Man pašam ir kaķis un vispār es visu savu dzīvi esmu audzis kopā ar dzīvniekiem, vai tie ir bijuši suņi vai kaķi, un dzīvnieki patiešām ir viens no tiem veidiem, kā šo vientulību pārvarēt. Ja ir iespējams. Protams, izvērtējiet savus iespējas dzīvnieku paņemt savā mājoklī, ņemiet vērā, ka jums par viņu nāksies parūpēties, iespējams vest pastaigās, ja tas ir suns, vai vest pastaigās, ja tas kaķi, ja tas ir milzīgs kaķis, bet tas viss jāņem vērā un, protams, viņš ir jābaro un tamlīdzīgi. Bet forši vienmēr, ka ir kāds, kas tev sagaida mājās, vai suns vai kaķis, vai kāds cits dzīvnieciņš, man piemēram ir divas draudzenes, kurām mājās ir truši. Galvenais paslēp vadus no viņiem. Viņi arī diezgan mīļi. Un trešais veids, kā pārvarēt vientulību, pieņemt vientulību kā kaut ko labu esam, jo vientulība ir tā iespēja pabūt pašam ar sevi, izzināt sevi, lasīt grāmatas, skatīties filmus, skatīties seriālus, spēlēt videospēles, vienalga ko darīt, bet pabūt pašam ar sevi. Tā kā vientulība nav nekas slikts, diemžēl sabiedrība mums uzspiež, ka vientulība ir kaut kas slikts un nomācošs, tā nemaz nav, jo ņemiet vērā, ka visā savā dzīvē mēs visbiežāk tomēr esam vieni. Un ja mēs nevaram justies labi esot vieni, nu, tad to vajadzētu tā kā mainīt, jo šis te fakts ir neizbēgams. Ejot gulēt, pat ja jums ir sieva vai vīrs vai draudzene, jūs tāpat aizmiegat viens pats ar sevi. Tas cilvēks jums guļ blakus, viņš aizmieg, un tad jūs atkal esat viens, tad tas cilvēks jums ir blakus. Tā kā ņemiet to vērā, vientulība nav nekas slikts. Tas ir mans trešais padoms. Nu, lūk. Tas, laikam, arī viss. Es iekļāvos 3 minūtēs, gandrīz. Mans vārds ir Artūrs Jenots. Lai jums brīnišķīga Valentīna diena un šajā te grūtajā laikā ir vai no otra pusīte, vai draugi, vai ģimene, ar kuru justies piederīgam, justies silti, patīkam un mīlestībā. Peace! Šitam, peace! Viss. Sveicināti! Trīs padomi no psihoterapeita Artūra Utināna, kā pārciest Valentīna dienas vientulību.
Pirmais padoms, es ieteiktu neiestrēgt uz simboliskiem datumiem, vai Valentīna diena, vai Ziemassvētki, tāpēc, ka simboliski datumi nekā nenozīmē, runa iet par to, kāda ir jūsu attiecību kvalitāte ikdienas dzīvē. Un tāpēc, ja, kaut ko, ja par kaut ko ir jāizdomājas, tad vispār kā un kāpēc veidot attiecības un kā veidot attiecības ar draugiem un romantiskās attiecības. Otra lieta, ja nu gadījuma apkārt neviena nav, tad varbūt nokoncentrēties uz to, uz kādām darbībām, kas sagādā pašam pozitīvas emocijas. Nu, katram būtu jāzina, varbūt ar ko nodarbojoties vai ko darot, var iegūt šīs pozitīvās emocijas. Nu, ja nu gadījumā nekā cita nav, tad iesaku izmantot sportošanu gan telpās, gan ārā. Tāpēc, ka tagad ir zinātniski pierādīts, ka sportošana ir viens no galvenajiem pozitīvu emociju veidotājiem un pat ir pamata ārstēšanas metode pat pie depresijām. Trešā lieta ir izmantot attālinātos kontaktus caur video ar draugiem un ar mīļotajiem. Vispār kā pārvarēt šīs vientulības Covid laikos, es ieteiktu tā, ka tas ir brīnišķīgs laiks, kā attīstīt sevi un nodarboties ar pašizglītošanos. Neskatīties tikai kaut kādas seriālus, mākslas filmas un tikai romānus, bet iepazīties ar grāmatām, piemēram, kā veidot romantiskās attiecības. Tā ir māksla, kas ir lielāka māksla, piemēram, nekā braukt ar sniega dēli. Tur ir nepieciešams daudz zināšanas, daudz klupieni. Katram būtu jāzina, kas romantiskās attiecības sabojā, pārtrauc. Un patreiz ir gan daudz grāmatas pieejamas, protams, pārsvarā angļu valodā, gan arī visdažādākās lekcijas YouTube. Tāpēc vēlu veiksmi. Valentīna dienā ir tāda pati diena kā visas pārējās. Tātad pirmā tematika būtu laukā iešana, viss, kas saistīts ar āru. Ja tev ir ko paņemt līdzi iespēju robežās mājasaimniecībā, ģimenes loceklis vai dzīvo ar kādiem draugiem kopā, paņem savu kompaņonu roku rokā, dodieties kaut kādā foršā maršrutā. Ja tu dzīvo Rīgā, mums šeit ir ļoti daudz skaistu vietu, ēku, vēsturiskie mantojumi, ko var paskatīties un ko visticamāk ikdienā tā no zilgais neies, uztais kaut kā tādā ziņā šodien īpašu ar kaut foršu pastaigu, foršu pārgājienu, pa jūru, pa mežu, ar snekiem, ar siltiem dzērieniem. Nu jā, Valentīna diena man tā kā asociējās ar teikumu treat yourself. Nu jā, nu Valentīna diena, mīlestības diena, tu nemīli, protams, ka tu mīli sev, nav jau bagāt vienmēr citu kāds jāmīli, tas arī forši, man galvenais var arī mīlēt sevi, nu vot, nu tad gribas vienmēr sev paltināt, nu vot. Tātad otrais tematiskais bloks, jā, nu mēs tomēr izdomājam turpināt sēdēt mājās, mums tik ļoti patīk mājās sēdēt, ka nē, mēs pavispār neiesim ārā un neko nedarīsim. Kā mēs varam uztaisīt šo dienu īpašāk? Protams, ka vienmēr Valentīna diena asociējās ar kaut kādām tur spa procedūrām, tur procedūrām, maskas likšanām, manājiešanām, vai tur, nezinu, trīs stundu garām dušām, dušošanām. Jā, kāpēc nē? Sataisam, sadedzinam forši, nezinu, pa istupu mājas vecītes, vecītī nopērkam kaut kāds garšīgs lietas, foršs dzēriens, snēki, filmas, leģendārais Titāniks, un kur nu bez Titānika, nu, Valentīnā Titāniks jāskatās, ko tad citu var skatīties. Un tātad trešā lieta būtu satiecies ar saviem vietuļajiem draugiem, kaut kāds spēles uzspēlējiet, tagad Facebookā ir, ko spēlē ir Ričura. Var paspēlēt online kopā. Nu jā, tas būtu visticamāk, ko es darītu. Paldies, bučas, lai jums forši Valentīna diena. Atā! Un tagad visi vientuļie zin, kā pavadīt Valentīna dienu. Bet nākamais jautājums ir, ko darīt pārīšiem? Ir taču pandēmija. Un galvenais jautājums, vai vispār drīkst satikties? Iepazīsimies ar mūsu pirmo pāri, Melāniju un Rodrigo. Viena no viņu iecienītākajām aktivitātēm ir ēst gatavošana. Viņu virtuvē top visdažādākie ēdieni. Tas vienmēr ir jautri un liederīgi, kā pats pāris saka, galvenais ir atrast pareizo dziesmu, gardāko recepti un labāko garastāvokli. Kamēr cepas keksiņi, mēs ieslēdzam mūsu mīļākās dziesmas, tīram virtuvi un dejojam.
Turklāt, to var droši darīt arī nesatiekoties. Sazvanieties video zvanā, gatavojiet vienu un to pašu recepti un būs jautri redzēt, kā vienam kaut kas sanāk, taču otram nē. Tomēr ēdiens nav vienīgais brīnums, kas tapis Melānijas un Rodrigo rokām. Ir daudz dažādas mīļas lietiņas, kuras var kopīgi pagatavot. Paņemiet datoru, salieciet visas savas mīļākās bildes vienviet, iesaka Melānija. Kamēr to darīsiet, kārtīgi izsmiesieties. Vēlāk uztaisiet kādu kolāžu vai mīļu fotoalbumu ar savām bildēm. Arī to var darīt attālināti. Turpinājumā apciemosim Madaru un Aleksandru, kas vienmēr cenšas atrast veidu, kā jautri un liederīgi pavadīt savu brīvo laiku. Vai atceries pēdējo reizi, kad uz sniegu palūkojies ar bērnišķīgām apbrīnas pilnām acīm, nevis kā uz problēmu, kā dēļ šodien nokavēs darbu vai atnākot no veikala zābakos autās zeķes, nu būs mitras. Šis pāris cenšas izbaudīt ziemas priekus, dodoties rotaļīgā pikošanās kaujā. Uzcel sniegavīru, uztais sniegavīru eņģeli un izbaud ziemas piedāvātās iespējas, jo neatkarīgi no vecuma, mūsos visos mīt bērns. Filmu vakars nav iespējams, jo esi atšķirtībā no savas otrās pusītes. Tehnoloģija laikmetā, kurā mēs dzīvojam, nekas nav neiespējams. Madara un Aleksandrs turpin filmas skatīties kopā, paralēli sazvanoties, lai nepalaistu tos dažreiz skaitinošos, bet tik mīļos komentārus no otras pusītes. Tā, it kā nemaz nebūtu šķirti. Atceries tos laikus, kad pirms gadiem atradies kādā Itālijas kurortā un braucot no kalna, jut kā mati plīvo vējā. Laura un Reins savu adrenalīnu devu ir atraduši Latvijas sniegotajās pauguru virsotnēs. Turklāt šī ir iespēja iemācīties ko jaunu kopā. Šī video filmēšana bija otrā reize, kad Laura atradās uz slēpēm, bet ar Reiņa palīdzību viņa pārvarēja bailes un pat nevienu nenotriec. Savukārt dienās, kad šis pāris nevar sastapties, Laura un Reins iesaka arī citiem uzrakstīt viens otram kādu vēstulīt ar mīļiem vārdiem, kas varbūt tikdienas steigā kaut kur aizmirsti. Dāvināsim labas emocijas un mīlestību saviem tuvajiem visās dienās, bet jo īpaši tagad, kad daudz jūtas vientuļāk kā parasti, un nodosim virtuālos apskāvienus tiem, ko nevaram satikt. Arī mūsu ceturtais pāris, Līva un Dāvids, izvēlas piepildīt savu ikdienu ar kopīgām nodarbēm, atrodot veidu, kā aizstāt ierastos veselīgos ieradumus, ko vīrusa dēļ vairs nevar veikt, bet par tiem lai jau pastāsti pati goba ģimene. Čau, mans vārds ir Līva. Čau, mans vārds ir Dāvids un mēs esam gobu ģimene. Un mēs šodien arī gribējām nedaudz padalīties ar to, kā mēs pavadam ikdienu šajā, teiksim, īpašajā pandēmijas laikā. Un ļoti svarīga lieta ir šajā laikā doties pastaigās. Tas dod tev mieru, kā arī tev piekļūst skābeklis un tu nedaudz izkusties. Un tā izkustēšanās arī mums tieši laba ir šajā ikdienā, jo mēs kādreiz gājām uz to sporta zāli, bet arī tas ir tagad veids, kā mēs varam pakustēties, arī pataisot ik pa laikam mājās kādus vingrinājumus. Un arī viena lieta, ko mēs esam iesākuši darīt, ir ēst taisīšana. Mēs arī iesakam jums kaut ko pagatavot mājās interesanti, ko jūs ikdienā varbūt neesat taisījuši, visādas receptes ir. Un arī iesaku čaļiem palīdzat mammām, palīdzat draudzenēm. Tas ir tāda investīcija nākotnē, iemācīties garšīgi paēst. Tas ir arī daudz izdevīgāk. Jā, kā arī kopā var fonši saliedēties un ir tāds komandas darbs. Un vēl ļoti jauka lieta, ko darīt šajā laikā, ir spēlēt galda spēles. Var no kārtīm spēlēt dažādākās spēles, kā arī mājās ir kādas galda spēles, kuras ir iepriekš nopirktas. Droši uzspēlēt, šis ir tas laiks. Un ja jums nav, varat arī pasūtīt internetā. Tās tagad piekādā uz mājām. Un jā, tas attīsta smadzenes un rada kaut kādu interesantu svētku sajūtu. Jā, un arī lieta, ko mēs darām, ik pa laikam pēc garas kādas darba dienas vai produktīva laika pavadīta, mēs rīkojam šos filmu vakaras. Pārsā tas ir seriāls, mēs arī varbūt jums iesakam kādu labu seriālu atrast, jo bieži labas filmas atrast ir nedaudz sarežģītāk, bet jā, tas arī labs veids, kā nedaudz atpūsties, izlausties no kaut kādiem darbiem un nomierināties kopīgi. Un arī šajā laikā jūs varat personīgi attīstīties un augt, jo šis ir tas laiks, kad tu beidzot var ieguldīt vairāk laiku sevī un tev ir daudz vairāk laika. Un man personīgi patīk zīmēt uz audekla ar akrila krāsām, tas ir kaut kas interesants, tas ir tas, ko es neesmu parasti darījusi. Un jā, tagad es arī vairāk darbojos Instagramā un YouTubeā, droši noskaties manas video, man patīk viņus montēt, ja tev arī patīk montēt video, droši sāc tagad, kā arī drīz tuvojās Valentīna diena. Jā, un šajā īpašajā dienā mēs arī iesakam jums pāriem izdarīt kaut ko īpašu, kaut ko, ko jūs ikdienā nedarat. Vai tas būtu iziet ārā, pastaigāt vai uztaisīt kaut ko patiesi gardu,
Bet lai ir tāda sajūta, ka tā ir tāda svētku diena. Jā, un šajā laikā, un arī šajā īpašajā Valentīna dienā izrādām viens otram savu mīlestību, izrādām to, ka mēs viens otram rūpam, to var parādīt gan ar darbiem, gan ar vārdiem, un mēs paši esam atbildīgi par to, kā mēs jūtamies šajā nedaudz nemiera laikā, kā mēs to pavadām, tāpēc mēs ar vīru jūs iedvesmojam doties uz priekšu un nest pasaulē gaismu. Jā, lai jums priecīgi! Čau! Čau! Un visbeidzot, vēl kāds īpašs pāris. Viņas seja vienmēr rotās maids, bet viņš ir pūkains kā pūpols. Iepazīsties ar Ilvitu un Miku. Šajā īpašajā dienā Ilvita un Miks iesaka jums uzdāvināt savam partnerim ziedus, jo kas gan ir skaistāks kā augstā ziemas dienā ieraudzīt plaukstošu puķi? Samīļojiet savus tuvos šajā dienā, kad svinam mīlestību mums visapkārt, protams, viens mājasaimniecības robežās. Lai gan pašlaik nevaram apciemot kafejnīcas, varat pavadīt vakaru ar kādu siltu dzērienu un savu otro pusīti divvientulībā, grimstot nopietnās vai netik nopietnās sarunās. Bet augstos ziemas vakaros nav nekā labāk, kā vienam otru apskāvienos izklaidēties, skatoties sev interesējošas video vai filmas. Vai šogad 14. februāru pavadīs vientulībā vai savu mīļoto, to mēs nezinām, taču šajā epizodē esam guvuši vērtīgas lietas, kā jebkuram šo dienu padarīt īpašu. Pirmkārt, tie, kuri jau šķietam ir visu paveikuši ar savu otro pusīti, var kopīgi doties izbaudīt sniegoto Latviju, slēpojot, pikojoties vai dodoties pastaigās pa kupenām pilnajiem mežiem. Lai gan nav iespējams apmeklēt kafejnīcas, varat paši sagādāt sev maltīti, pavadot laiku kopā vērtīgi. Otrkārt, tie, kas pašlaik šķirti, var nodot savus mīlestības vēlējumus aizsūtot kādu vēstulīti pa pastu, sazvinoties un uzspēlējot spēles virtuālajā vidē vai kopīgi atceroties vecos labos laikus, kad maska bija vien konfekta veikalā. Savukārt vientuļajām sirdīm šogad iesakām izrauties no Titanika skatīšanās un šokolādes saldējuma rutīnas un palutināt sevi ar spā vakaru, izkustēties un sazvanīties ar tiem, kam ikdienas steigā ir piemirsts uzrakstīt. Novēlam tev mīlestības un pozitīvu emociju piepildīt Valentīna dienu. Atā!